Stāstīšu par Teriju Pratčeta diska pasaules romānu Ziemdaris. Man patīk vāka noformējums, un tas mani pievilka kā magnēts. Kas gan notiks trešajā daļā par Tifānijas piedzīvojumiem? Kas ir šis Ziemdaris? Tifānijas melga nespēja pretoties un dejoja kopā ar Ziemdari. Tas viņā ieskatījās, un nu grib viņu paturēt savā augstajā pasaulē. Tifānija ir jālabo sava kļūda, un šī nebūs no tām vieglākajām. Tifānijai ir jākļūst spēcīgākai nekā iepriekš un jāuzvar Ziemdaris. Ja viņa to neizdarīs, pavasars nepienāks. Stāsts liekas skriet kudriņā pār mugurkaulu un klabināt zobus no augstuma un spriedzes, ko radīja grāmata. Tā lika dzīvot līdzi Tifānijai un baidīties kopā ar viņu. Šī grāmata jums jāizlasa, tā spēs satricināt arī vismierīgāko sirdi.